mūsu baznīcas mūzikas meistari. Studijā Dace Dreimane. Slavēts Kristus, dargie radiomārī arī klausītāji! Šodien ir noslēdzošais šīs sezonas mūsu baznīcas mūzikas meistari raidījums, un savā ziņā tas turpina pagājušajā raidījumā iesākto ciklu Sarunas ar draugiem. Esmu aicinājusi studijā Rīgas Katoļu ģimnāzijas direktori Annu Jermakoviču. Labvakar! Labvakar! Kura, kā nojaušu, ir sagatavojusi pārsteigumu, bet mēs saglabāsim intrigu un par pārsteigumu runāsim mazliet vēlāk. Anna, ja tu atceries, man šī sezona Radio Marijā sākās tieši ar tavu piedalīšanos. Protams, ka atceros. Tas bija spilgs notikums mums savām. Katoļu ģimnāzija Katoļu ģimnāzija gatavojās svinēt 25 gadu jubileju, un tu stāstīji par mērķiem un uzdevumiem, kādi ģimnāzijai būtu jāīsteno. Mācību gads ir apritējis, un mēs varam šodien jau redzēt, vai šie mērķi ir sākuši realizēties. Vai tu varētu kopumā raksturot, kā klājies Katoļu ģimnāzijai šajā jubilejas gadā? Jā, paldies par jautājumu. Tiešām šis gads mums ir ļoti zīmīgs. 25 gadi, ceturdaļa gadsimts, tas ir arī mūsu skolai viens liels ceļa posms noiets, un bija ļoti patīkami redzēt jubilejas svinībās 1. oktobrī visus skolas absolventus, arī bijušos skolotājus un skolas darbiniekus vienkopus Rīgas dzelzceļa muzejā, kur mēs svinējām mūsu skolas dzimšanas dienu. Tas bija ļoti saviļņojuši un pacelāti. Atkal vienam otru satikt, dalīties atmiņās, kopīgi dziedāt un dejot. Un varbūt tieši tādēļ, ka tāds jubilejas gads, mums arī tā viegli ir aizgājis mācību darbs. Mūsu skolēni šogad pirmo reizi kārtoja Kembridžas angļu valodas eksāmenus. Mūsu skolēni ir teicami piedalījušies angļu valodas olimpiādēs, labi startējuši teātra festivālos, piedalījušies arī matemātikas un latviešu valodas olimpiādēs. Mācību darbā mēs esam kompetenču pieeju ietvaros virzījuši bērns uz pašnoteikto mācīšanos, un var teikt, ka mēs esam daudz kur priekšā citām skolām šajā kompetenču pieejas apguvē. Tiešām izklausās, ka panākumiem bagāts gads šis ir bijis. Jā, tā droši var teikt. Un, protams, mūsu skola raksturo arī tas, ka mums ir rakstura audzināšana. Un ik pa mēnešiem, diviem, trijiem, mēs mainām kādu tikumu, vērtību, ko mēs gribam vairāk sevi izkopt un par to vairāk runāt un par to vairāk stāstīt gan skolēniem, gan savā dzīvē kā pedagogi izkopt. Un nemanāmi, bet šī piedomāšana pie mūsu tikumiem nes augļus. Jo, teiksim, vai tas ir darba tikums, vai tas ir godīgums, vai tā ir cieņa, pašcieņa pašam pret sevi, cieņa pret otru. Ja mēs par to tā nopietni padomājam, mēs izmainām sevi un savu attieksmi pret apkārtējiem, un tādā veidā mainojas arī mūsu skolas vide, kas ir ļoti svarīga, par cik skolēnu skaits ir neliels, un mēs esam tik ģimeniski, katra attieksmes, katra uzvedība, domas un darbi ir ļoti, ļoti svarīgi. Runājot par skolēniem, toreiz septembrī tu minēji, ka ir liels skolēnu pieplūdums un piesakās ar vienu jauni. Vai šie bērni ir viegli integrējušies skolā, vai viņiem nerada grūtības daži atšķirīgi mācību priekšmeti? Vēlreiz paldies par jautājumu, tiešām es neatceros, nu, protams, bija liels skolēnu pieplūdums, bet man izraisa izbrīni, jo arī šī brīdī maija mēnesī mums ir liels skolēnu pieplūdums, kas gatavojas mācības uzsākt nākošajā 2018. 19. mācību gadā. Var teikt, ka visa gada garumā
pa kādam vienam, divam skolēniem katrā klasē ir nākuši klāt. Pārsvarā viņi ir iejutušies, ir tikai viens gadījums, kad skolēns ir aizgājis no mūsu skolas, kurš neiejutās, nepieņēma skolas vīziju, un varbūt grūtāk iejusties ir nevis tie, kas atnāk no malas, bet tieši, kad ir kāds viens mācību posms beigts, teiksim, pēc 4. Klases iejusties 5. Klases skolēna lomā, tas prasa vienu otru mēnesi, kamēr tu saproti, Protams. Ka tev vairs nav viena klases audzinātāja, bet tev ir, kas pasniedz visus priekšmetus, bet tev ir kādi 5-6 priekšmetu skolotāji, un ka tu esi patstāvīgāks, un tieši tāpat ir arī vidusskolas 10. Klase. Pēc 2-3 mēnešiem tikai mēs varam teikt, jā, tā ir mūsu 10. Klase, bet viņi šogad tiešām mūs priecē, viņi ir atraktīvi, viņi ir zinātkāri, viņi atbalsta skolu visos pasākumos, un tagad arī mums sestdien ir sagaidāms tāds notikums, ka mēs piedalīsimies Pārdaugavas svētkos, gan uzņemot bērnus ar īpašām vajadzībām, rādot viņiem teātri izrādi, iesaistot dažādās darbnīcās, gan arī uzņemot nezinīšu dārzā Pārdaugavas svētku apmeklētājus, un arī jauniešiem liekot atminēt dažādas atjautības uzdevumus kvest spēlē. Un to pārsvarā, to pēdējo uzdevumu minēšanu ir izdomājuši tieši 10. Klases skolēni. Arī karnevālā viņi visvairāk, visaktīvāk piedalījās, un mums tiešām prieks par to, kad veidojas tāda stingra un pamatīga vidusskola. Brīnišķīgi to dzirdēt. Es domāju, tā ka mums ir mūzikas raidījums, tad arī mēs paklausīsimies mūziku, un šodien mēs klausīsimies tikai latviešu komponistu kora mūziku. Un tā kā ir noslēdzies lieldienu laiks, un teju būs vasarsvētki, tad es jums piedāvāju noklausīties, dārgie klausītāji, Kanādā dzimušo un joprojām tur dzīvojošo latviešu komponistu Juri Ķeniņu. Viņš nav skanējis mūsu raidījumos, bet viņš ir viens no slavenās Ķeniņu dzimtas pārstāvjiem. Viņa tēvs ir komponists Tālivaldis Ķeniņš, vectēvs dzejnieks un politiķis Atis Ķeniņš, savukārt vecmāmiņa ir Anna Rūmane Ķeniņa. Juris Ķeniņš ir mūzikas pedagogs, čelists, diriģents, lektors, komponists un aranžētājs. Tagad dzirdēsim viņa aranžiju gregoriskajam dziedājumam Veni Creator Spiritus. Tā ir daļa no lielāka darba Misa Brevis Latvienisis, kas ir tapis pagājušajā gadā par godu reformācijas 500 gadē, un to atskaņoja Valsts akadēmiskais kurs Latvija Māra Sirmā vadībā. Mēs dzirdēsim, kā latīņu teksts vijas ar seno Kristofa Fīrekera latviskojumu. Cause the grooves are
Jā, mūzika ir izskanējusi. Saki, lūdzu, kādi vēl ir spilgtākie šī gada pasākumi vai notikumi skolā, kas tev palikuši prātā? Ir bijuši ļoti daudz notikumu. Tiešām, ja jūs radio klausītāji sekojat arī internetā mūsu skolas Facebook lapā vai mājas lapā, jūs redzat tur notikumu, katru nedēļu ir kādi divi, trīs, un es visus nevaru nosaukt. Protams, lielākie ir Ziemassvētku koncerts, lieldienu pasākumi, karnevāls, kas bija skolā, un tagad mēs gatavojamies Pārdaugavas svētkiem. Nu, tie būtu tādi lielāki, plašākai sabiedrībai arī pamanāmi notikumi. Bet skolas dzīvē mums, protams, ir tādas ļoti vērtīgas iestrādes. Piemēram, šogad mums ir vecāku skola, ko vada mūsu skolas psiholoģi, Agita Alksne, katru pirmdienu tiekoties nelielā grupā ar 8-10 vecākiem, un vecāki savstarpēji sapazīstās, sadraudzējās, un tas arī veido tādu skolas labu gaisotni. Tāpat mums ir arī bez mācību programmas lekcijas īpaši vidusskolēniem par dažādiem viņas interesējušiem jautājumiem, vai tā būtu mērķtiecība, vai dzīves mērķi izvēle par izaugsmi, vai par grāmatu lasīšanu. Ļoti interesanta lekcija bija, ko mums sniedza Agnese Irbe. Un pavisam nesen, pirmdien pie mums viesojās no Oksfordas universitātes Brains Lapsa, kurš iepazīstināja vidusskolēnus ar klasiskām valodām, to nozīmi vispār izglītībā. Un tiešām viņa priekšnesījums lekcija tik ļoti uzrunāja skolēnus, jo viņi ne tikai lasīja latīniski, kas viņiem varbūt nemaz nebija tik sarežģīti, jo mūsu skolā viņi apgūst itāliešu valodu, citi no 6. klases, citi no 10. klases, viņi varēja tulkot un saprast tekstus, bet mēs arī šos senos tekstus, kas dzejas formā, dziedājām, un tiešām tas bija tāds piedzīvojums. Bet latīņu valodu skolā nav mācījušies? Pašlaik latīņu valoda nav mūsu skolas programmā, ir modernās valodas, senās valodas nav. Pašos pirmsākumos bija arī latīņu valoda. Bet varbūt ir plānā kādreiz turpināt, jo tas jau būtu ļoti svētīgs darbs. Iespējams, ja skolēniem būs interesi, mēs meklēsim un lūgosimies pēc latīņu valodas pasniedzēja. Skaidrs. Es domāju, ka mēs teikt varētu paturpināt klausīties Jura Ķeniņa darbu. Un visu mēs, protams, neklausīsimies, bet vēl tikai noslēguma daļa. Un noslēdzošā daļa ir Benediktus Āmen, kurā ir gan tradicionālais teksts, gan izmantotas rindas no skaitļu grāmatas un Mārtiņa Lutera vēstules Kā lūgties. Thank you.
mūzika ir izskanējusi, un mēs varam turpināt sarunu. Es atceros, ka vēl septembrī tu stāstīji par saviem iespaidiem no komandējuma Spānijā. Tur tu smēlies idejas par bilingvālo izglītību, ka 20-30% stundu ir angļu valodā, vai kaut kas no tā ir īstenojies, vai pagājušās vasaras braucienam ir arī kāds turpinājums? Jā, paldies, tāds. Tu visi tik ļoti labi atceries, ko es esmu stāstījis. Man ir piemirsies, bet es ļoti labi varu pateikt. Jā, es tikko esmu atgriežusies no 3 nedēļu komandējuma Madridē, Marijas Terēzes koledžā. Šo komandējumu man nodrošināja Erasmus Plus apmaiņas programma, un es varēju patiešām iejusties šīs skolas dzīvē un gūt pieredzi, kā strādā katoļu skola, līdzīgi mūsu skolai Madridē. Kas ir tas līdzīgais? Protams, tā ir kristīga audzināšana, tā ir katoļu skola, tie ir dievkalpojumi, tās ir ticības mācības stundas. Vēl pārsteigtāk es biju, kad viņiem arī ir šaks, mums ir šaks pulciņš, viņiem šaks stundas. Arī viņiem ir uzsvars uz tehnoloģijām. Mums arī ir 3D printēšanas modelēšanas pulciņš. Tā kā ļoti daudz saskaras punktu, mēs ejam līdzīgā virzienā. Attiecībā par bilingvālo izglītību, šogad mēs jau sākām to, kad vairāk mācību priekšmeti tiek pasniegti gan latviski, gan angliski. Attiecība varbūt nav 50-50, 60-40, bet skolotāji cenšas atslēgas vārdus, vai tā ir vēsture, vai dabas zinības, vai psiholoģija, sniegt skolēniem angļu valodā. Un arī prezentācijas viņi gatavo angļu valodā. Pati redzēju un dzirdēju tiešām ļoti labi sagatavot prezentāciju 11. klasē psiholoģijā. Un tātad var teikt, ka pamazām mūsu skolēniem angļu valoda kļūst par izziņas valodu, valodu, ar ko viņi iegūst zināšanas, ar ko viņi spēja komunicēt. Tas ir instruments, tas nav kaut kāds priekšmets vienkārši, kurš ir jāapgūst un kaut kas abstrakts. Tātad valoda ir lietošanas, lietotāja līmenī. Un, kā jau es teicu, mūsu skolēni arī kārtoja Kembridžas angļu valodas eksāmenu. Tas nozīmē, ka viņi turpmāk varēs mierīgi braukt uz ārzemēm studēt? Es tieši tā domāju, ka mūsu 12. Klases absolventi, saņemot šo apliecību no Kembridžas angļu valodas eksāmeniem, varēs droši stāties kurā augstskolā. Jā, lieliski to dzirdēt. Vēl tu stāstīji septembrī par raksturizglītības programmu. Tātad, ka jaunāko klašu skolēniem ir mentors kāds no vecāko klašu skolēniem. Vai tas arī ir īstenojies? Jā, šoreiz mēs mēģinājam, teiksim, nelielās grupās tas notiek kā teātru studijā vai tie, kas ir jaunsargos pulciņā iet atsevišķos pulciņos tas notiek. Visā skolā, diemžēl, tas vēl nav īstenojies. Mēs uz to ejam un skatīsimies, mēģināsim to īstenot. Protams, viena gada laikā nevar visu. Nevar izdarīt. Nevar es to saprot, jā. Tāpēc jūs daudz esat izdarījuši. Bet mēs katrā ziņā par to domājam. Jo skolēni, kā jūs teicat, skola ir neliela, viens otru pazīst, viens otru atbalsta, vai tā ir svētā misa, vai tā ir kāds skolas pasākums, vai sabiedrisks pasākums, un viens otru ļoti labi pazīst. Cik vispār šogad skolēni beigs skatot ģimnāziju, vai ir tāda statistika? Noteikti jau ir. Nu, apmēram. Tas nozīmē 12. klasē. 12. klasē mums šogad ir tikai 2 skolēni, 11. ir 7 un 10. ir 13. Tātad šogad beidz 2 skolēni, 12. klasē, jo mums 2 gadus nebija 12. klases. Un mēs priecājamies, ka vidusskola mums tagad ir izveidojusies, un 9. klasē beigs 9 skolēni. Tātad gadījumā, cik ir 1. klasē? 1. klases mums ir 2 un kopā ir 22 skolēni. Un pašlaik arī piesakās nākošgad uz 1. klasi jau vairāk kā 20 skolēni.
Un atvērto durvju diena jau ir bijusi, es saprotu. Šogad mums pat bija divas atvērto durvju dienas, jo vienā mēs nespējām visus interesentus uzņemt. Tātad bija divas dienas, un skolotājs strādāja divas sestdienas kopā ar skolēniem, iepazīstināja gan ar mūsu pulciņiem, vizuālās komunikācijas pulciņu darbu ar videofilmām, ar fotogrāfijām. Radio raidījums jūs dzirdat katru pirmdienu 2004. Rīgas Katoļu ģimnāzijas raidījuma Tīra sirds, tīrā vidē, ko veido mūsu radio pulciņu skolēni. Iepazinās ar mūsu vizuālās mākslas pulciņu skolēnu darbiem, rokdarbu pulciņu skolēnu darbiem. Nu, ir ļoti daudz. Nāciet un skatieties. Tad man uzreiz interesē jautājums par radio pulciņu. Vai ir kāds cilvēks, kas viņu svada, apmāca, Jā. Jeb viņi paši? Tātad katru pulciņu, protams, vada pedagogs. Un radio pulciņu vada Indra Vaļaniece, kas ir kino režisore, un viņa mums māca arī vizuālo komunikāciju, kā priekšmetu vidusskolā. Un radio pulciņā ir aicināti visu skolēnu, arī sākumskolas skolēnu, otrā, trešā klase. Arī viņi piedalās raidījumos, ne tikai vidusskolēnu. Jā, es domāju, ka no laiks ir trešai muzikālai pauzei, un tā būs Uģa Prauliņa darbs Olux Beatissima, un tā arī ir daļa no vasarsvētku sekvences, tulkojumā no latīņu valodas skan vissvētākā gaisma, piepildi sirds dziļumus saviem ticīgajiem. Arī šo darbu ir izpildījis Valsts akadēmiskais koris Latvijas savā garīgās mūzikas festivālā angļu diriģenta Stīvena Leitona vadībā. Es domāju, ka tagad mēs varētu pievērsties intrigai, kuru es solīju raidījumu sākumā, un tas attiecas uz muzikālo dziedāšanu, varbūt ne gluži stundās, bet dievkalpojumā. Es atceros, tu man stāstīji gadījumu, par kuru tu pat biji ļoti pārsteigta, varbūt tu vari pastāstīt arī klausītājiem, kas īsti notika. Tātad gadās arī, ka skolotājs kādreiz saslimst un ir jāizvieto stundas, un tā kā man bija vienlaicīgi jābūt divās stundās, sestā klase palika bez skolotāja, bet viņi ir, kā jau mēs iepriekš runājām, paši patstāvīgi, un viņi zināja, ko tajā stundā darīt. Viņi
tā kā tā bija mūzikas stunda, viņa izdomāja sacerēt pašu savu dziesmu. Un sestās klases skolniece Lūcija Franckeviča sakomponēja dziesmu un uzrakstīja vārdus. Un tad trīs mūzikas stundas nākošās visa klasa šo dziesmu iemācījās dziedāt. Divās balsīs, un tas izklausījās brīnišķīgi. Un tad es jautāju mūsu kapelānim, priesterim Modrim, vai varētu arī šo dziesmu atskaņot 6. Klases svētajās misas laikā. Un viņš tam piekrita, un pagājuši piekdien, tas bija tik brīnišķīgi, noklausīties 6. Klases šo dziesmu pēc komunijas misē, kurā piedalās mūsu skolas skolēni. Vienkārši aizkustinoši. Un dziedāja tātad 6. Klase un tā pati Lūcija, kas sakomponēja. Lūcija, viņa pavadīja, jā. Nu, diemžēl ir tā, ka šobrīd tieši uz raidījumu nevarēja ierasties sasās tās meitenes, bet arī Lūcija. Bet mēs viņas pierunājām ierakstīt ātrāk, un lūk, te būs ieraksts, kuru ir tātad Lūcijas klases biedrene ierakstījusi Katrīna, un viņa arī to pati pateiks jums, un nodziedās šo dziesmiņu, kas pat tiešām ir skaista. Sestās klases skolnieces Lūcijas sakomponēta un arī viņas vārdi. Un arī vārdi ir bezgala skaisti. Klausāmies Lūcijas komponēto dziesmiņu. Man sauc Katrīna, un es esmu 6. klasē, un es šodien dziedāšu dziesmu manas klases biedrenes sacerētu. Tas nav stāsts, tā ir dzīve, tas nav cilvēks, tas ir Dievs, tie nav meli, tas ir atmiņas no tiem, kas to redz. Man tas ir un šis tas nav, man ir mājā, man nav prieks, man ir gultā, man nav laime, man ir viss, bet vēl kas nav. Es jūs redzu, ej par manam, ceļam visi lielos maidos, kas jums tāds, kā man patiešām nav. Tas nav stāsts, tā ir dzīve, tas nav cilvēks, tas ir Dievs, tie nav meli, tas ir atmiņas no tiem, kas to redz. Jā, tas bija brīnišķīgi, bet tu minēji, ka tā tad arī vēl bija dziesma. Jā, piekdien mums bija ļoti kuplas dievkalpojums, jo arī 8. Klases meitenes bija sagatavojušas dziesmu, kuras viņas nodziedāja un veltīja mūsu skolas mācībtājas vadītāju skolotāju Ievai Margaritai Ozolai. Viņai ģimenei ir šobrīd tāds grūtāks brīdis, un tieši stiprinot skolotāju, meitenes ar tādu līdzjūtību un tādu mīlestību nodziedāja šo dziesmu. Tas arī bija brīnišķīgi. Jā, mēs par laimi varam arī paklausīties šo dziesmu, kas arī ir tapusi ierakstā, un lūdzu klausītāji, es domāju, jūs novērtēsiet, ar kādu sirsnību un ar kādu nodomu meitenes ir to dziedājušas. Jā, tu droši ticesi, Dieva spēku tu redzesi. Ja uzticies tam, kurš Dieva dēls, tad viņa prieks tevi atmirdzēs. Ja tu droši ticesi, Dieva spēku tu redzēsi, kad dvēselē nakts ir svētais gars, liks sirdī tev mīlestībai dzimt. Ja tu droši ticesi, Dieva spēku tu redzēsi. Ja tu droši ticesi, Dieva spēku tu redzēsi. Jā, sirsnīgs paldies tev,
Anna, par to, ka tu paldies ļāvi. Paldies tāds, ka uzaicināji. Vēl gluži es beigt negribu. Es pirmkārt pateicos par audzēkņiem, kas tev, es redzu, visi ir talantīgi, visi ir muzikāli. Arī tie, kas nemācās mūziku, viņi tomēr ir dziedoši. Viņi tātad ar laiku... Es domāju, ka tas, ka viņi katru dienu, nu ne katru dienu, katru otru, divreiz nedēļā ir mūzikas stundas, tas arī viņiem palīdz, tas, kad ir koris skolā, bet visvairāk, man liekas, šo pareizo mūzikas izjūtu viņi gūst svētajās misēs, kad viņi piedalās un viņi paši dzied, arī paši pavada, un katru nedēļu tas atkārtojās, un šīs mūzikas izjūta, mūzikas mīlestība nostiprinās, un tāpēc viņi arī tie, kuri neapmeklē mūzikas skolu, sajūt, kā būtu jāizpild, kā būtu jādzied. Es domāju, ka būs laimīgi tie baznīcas kori, kuros nonāks šie kato ģimnāzijas audzēkņi, jo viņi būs zinoši, viņi būs varoši, viņi būs dziedoši. Jā, to arī, kad bija viesi no Spānijas, teica, kā 3. 4. klase, viņi dzied no nošu lapām, tas neticami. Jā, nebūtu mūzikas skola. Jā. Jā, nu tas, ko es vēl šodien gribētu pieminēt, ir arī tas pats, par ko mēs runājam septembrī, un tā ir Birkenvēdera. Mēs runājam par saviem iespaidiem rekolekcijās Birkenvēderā, kas ir Karmel klosteris. Es nezinu, vai es varu tagad aicināt, jo varbūt, ka jau ir pilns, bet varbūt, ka vēl kāda vieta tomēr atradīsies, un tā tad vēl varbūt pieteikties uz braucienam uz Birkenvēderas rekolekcijām. Droši vien, ka informāciju var atrast Katolis LV informācijas lapā kādā, varbūt un, tu vēl vari pateikt. Un vēl es gribu pateikt, protams, ir arī Rīgas Katoļu ģimnāzijas sveceļojums augustā. Un arī gandrīz jāsaka tā, ka mazās Terēzītes no bērnu Jēzus draudzes šī sveceļnieku grupa ir gandrīz pilna, bet ja jums ir vēlēšanās iet kopā ar dziedošiem bērniem, nāciet un piesakieties. Sirsnieks, paldies. Paldies, Anna. Nu, gan mēs beidzam raidījumu, un lai tev svētīga vasara, lai laba atpūta, un lai arī izdodas visi svētceļojumi, un mēs apstiksimies savukārt iespējams Birkenvērderā. Jā, paldies, Dac. Līdz turpmākam. Jā, ar Dievu. Ar Dievu. Dargie radioklausītāji, un mēs savukārt noslēgsim mūsu šīsdienas raidījumu ar Alleluja no Georga Pelēča oratorijas Nāvi ar nāvi iznīcinājis, kas tapusi 2004. Gadā, bet šodien skanēs jaunākais šī darba ieraksts, ko 2017. Gadā veica koris, kamēr diriģente Jāņa Liepiņa vadībā. Tātad skan Alleluja Georga Pelēča kompozīcija.
Paldies jums, dargie klausītāji, ka klausījāties. Lai jums arī svētīga vasara un uz tikšanos jaunajā sezonā ar Dievu. Mūsu baznīcas mūzikas meistari.